Otrajā momentā Latvijas kačīņa papildu spēles izlozē. Un arī šodien īpaši sveicienu mūsu Facebook sekotājiem, jo tieši jūs tieši šobrīd varat sekot līdz šai izlozē un redzēt visu live formātā. Mēs esam mazliet pārcēlusies, šodien esam mūsu meistarielas mazajā veikaliņā un tā kā, ja kurā brīdī varbūt kāds te paskaries garām pircēs, tā kā cerams, mēs viņu nesamulcināsim, bet live video tā notiek. Laivas ar 8000 eiro un starp citu vienu no četriem maksimālajiem laimestiem nesen vinnēja meiteni no Daugavpils, tā kā sveiciens Daugavpilī. Un tā bija ILOTO spēlētāja, tātad viņa biļeti pirka vietnē www.latvijas.lato.lv. Bet par šīs papildu spēles izlozes dalībnieku var kļūt jebkurš, kurš savu nelaimiešo biļeti piereģistrē tajā pašā vietnē www.latvijas.lv. Un šodien mums papildu spēlē piedalīsies divi kungi. Viens ir Ritvars Šteins. Labdien, no kurienes esat? No Rīgas. No Rīgas. Un mums ir neliels dežu gū. Šodien mēs redzam Ojārs Rieti, un Ojārs ir no Rīgas, cik atceros, vai ne? Tieši tā. Vai stāstīsiet savu veiksmes formulu, ka kā jūs šeit esat jau otru? Aš jāspēlē. Jāspēlē. Nu jā. Ritvars un Ojārs šodien sadalīs 1000 eiro laimes, ko viņi katru pamīšu svērs vaļā pa vienai atvilknītei, un tad varēs sasumēt, ko katrā no savām trim atvilknītēm viņi būs laimējuši. Nu, tad varam sākt spēli. Lūk, šorīt var atvērt pirmo atvilknīti. Paskatīsimies. Aha, 100 eiro laimes ir Ritvara kontā. O, Jārš, jūs jau zinat, kas jādara. Arī 100 eiro kungiem nešķirs, Ritvar, revanš. Ritvaram ir 400 eiro, tātad kopsumā 500, objār. 200 eiro, objāram. Un Ritvars finišē... Ritvars finišē ar 600 eiro, objār. Ojāram šodien 400 eiro, laimes tātad 1000 eiro ir sadalīti un veiksmi tāpat ir izmēģināta. Sveicu kungus ar laimestiem, mums jau arī uzlozāts nākamās papildu spēles. Laimīgais tas ir Jānis Mužnieks, ar viņu mēs tiksimies 30. oktobrī. Šobrīd saku paldies visiem par skatīšanos, paldies par dalību, gan loterijā, gan papildu spēlē un tiksimies nākamreiz.